Re, viss ēters ir te! Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra godu diriģenta Vasilija Sinaiska satikšanās ar savu kādreiz vadīto orķestri ir aizraujoša. Viņa azarts un precizitāte mūziķis paņem savā varā. Pirmo reizi ar diriģentu Sinaiski satieks arī talantīgais pianists Andrejs Sokins un to Benjamina Britena klavieru koncertu atskaņojums. Briteņa skaņdarbs ir ļoti interesants. Viņš bija ļoti jauns, kad darbu rakstīja, un tur sajūtam Prokofjeva Stravīnska ietekmi. Bet tas tomēr ir Britens. Darbs ir ļoti labi instrumentēts, un mums ir izcils solists, pianists Andrejs Osokins. Viņš spēlē lieliski, un kā darbs to jūt jau pirmajos mēģinājumos. Es jau kādā Anglijā mācījos, paspēlēju šo komponistu. Man vienmēr fascinēja ar tādu izteli un ļoti lieliem kontrastiem. Dažreiz maigumu, pat tādu romantizmu, bet dažreiz tādu pilnīgi 20. Gadsimta stilistiku. Spožu virtuozitāte tiek prasīta no katra mūziķa. Detaļu smalkums arī ir svarīgs. Sinaiskas Britena klavieru koncertu dirģējas arī ar BBC simfonisko orķestri. Arī pianistam Andrejam Sokinam šis skaņdarbs saglabāsies repertuārā. Ļoti bieži, īpaši 20. Gadsimta koncertos, klaveres var būt pazaudēts, jo orķestris ir tik krāšņs un tik daudzveidīgs, ka klaveres vajag spēlēt, es nezinu, ar kaut kādu tur, ar stingrākām rokam, bet viņš ļoti smalki, tādas vietas, kuras vajag spēlēt smalki, prasa no orķestra, divreiz smalkāk nekā parasti, lai tieši solista loma būtu kā solista loma. Koncertā skanēs arī Gustava Mahlera pirmā simfonija, tā ir žandra zelta virsotne. Un Mahlera simfonijas Vasilijs Sinaiskis diriģē bieži. Mahlers ir iekļauts ļoti daudz sīkas detaļas, kas cilvēkiem palīdz izprast raksturu. Iedomājieties, viņa dzīves laikā viņa skaņdarbus neviens nespēlē. Tas bija skumji. Uzskatīja, ka viņa mūzika ir primitīva vulgāra, patiesībā tajā ir ļoti daudz dziļu pārdzīvojumu. Viņš bija īpašs cilvēks. Ģēnijs. Jo pirmajos mēģinājumos Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestris un pianists Andrejs Sokins saņem diriģenta Vasilija Sinaiska komplimentus. No orķestra es gaidu vispirms raksturu, un raksturs mūzikā rodas no daudziem elementiem. Kā izlas nošu tekstu, kāda ir dinamika, un tas jāatgādina visu laiku. Orķestrim jāspēlē ar stilu izpratni. Par orķestri man ļoti pozitīvs iespējas. Britena klavieru koncerts, dzenīša prelūdija gaisma un Mahlera pirmā simfonija izskanēs 11. novembra vakarā Lielajā Ģildē un 12. novembrī Gorā. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.